Negaidiet sezonas izpārdošanu! Šajos Ziemassvētkos Walkmax ir sagādājis īpašu dāvanu – jaunos Walkmax ziemas zābakus ar 50% atlaidi! Šajā ziemas sezonā baudiet komfortu un siltumu līdz ar katru veikto soli ar jaunajiem Walkmax ziemas zābakiem. Vecmam, tev ir ļoti silti zābaki. Esiet aktīvi arī ziemas laikā, izvēloties ērtākos ziemas zābakos, kā arī gūstiet maksimālu atbalstu, pateicoties Walkmax apavu noapaļotajai zolei. Pastaigas laikā tiek mazināts muskuļu saspringums, tiek stiprināts ķermenis, kā rezultātā uzlabojas jūsu stāja. Pastaiga zābakos radīs tikpat patīkamas sajūtas kā pastaiga pa mīkstām jūras smiltīm. Kamēr jūs baudāt ziemas prieks ar saviem mīļajiem, tikmēr īpaši biezā apavu zola nodrošina optimālu temperatūru jūsu pēdu komfortam. Turklāt šie zābaki neslīd, pateicoties rievotajam zoles reliefam. Spert soli ir kļūst vēl drošāk. Augsts, dubļains vai sniegots laiks, staigāt būs droši un ērti, bet kājas būs siltas un sausas. Lūkā pārbaudīt apavu ūdens necaurlaidību. Ievietojam salveti zābakā, bet zābaku paliekam zem tekoša ūdens. Un lūk, salveti joprojām ir sausa. To materiāls aiztur vēju, bet ir elpojošs maksimālam pēdu komfortam. Un galvenais patentētais Max Resist pārklājums atgrūž ūdeni un dubļus. Walkmax ziemas zābaki cieši pieguļ potītes daļā, kā arī nodrošina pareizu pēdas izliekumu, radot ideālus apstākļus maksimālam komfortam jebkurā situācijā. Pievienojot mīkstu pūkainu apdares maliņu, tiek iegūti ideāli silti ziemas zābaki. Viegli, izturīgi un īpaši radīti ilgstošām pastaigām saltās, sniegotās ziemas dienās. Tie ir Walkmax ziemas zābaki. Siltam un drošam solim pa sniegotiem ceļiem dāmām pieejami Walkmax zābaki ar augsto vai zemo stulmu, divās krāsās brūni vai melni. Bet kungiem Walkmax vīriešu ziemas zābaku modelis, kas pieejams melnā un brūnā krāsā. Negaidiet sezonas izpārdošanu! Šajos Ziemassvētkos Walkmax ir sagādājis īpašu dāvanu – jaunos Walkmax ziemas zābakus ar 50% atlaidi, tikai par 39,95 €. Zvaniet jau tūlīt!